Oh, Milwaukee! Tikai Milwaukee! Tikai Festival! Oh, Milwaukee! Oh, Milwaukee! Vienmēr cekot kādu brīdi atpakaļ uzfilmēju video par to, kāda ir mana pieredze strādājot ikdienā ar rokas akumulatoru elektroinstrumentiem kā Makita, Bosch un Dewalt. Un, protams, komentātori, nē, nu tu papromē Milwaukee un tā tālāk. Un senos laikos, kad man arī tas video ir kanālā, kur tā kā es testēju, cik var nozāģēt Milwaukee, cik var nozāģēt Bosch ar flex dzelzs gabalu centimetru biezu, tad principā Bosch, Makita un Milwaukee uzrādīja vienādus rezultātus, un es ņēmu visus tā kā, nu, bišķi lietots aparāts un tā tālāk, neviens no viņiem nebija pilnīgi jauns, lai man neteiktu, ka tā baterija nav ieskrējusies un tam līdzīgs visādas muļķības. Un līdz ar to, tiem, kas man raksta komentāros, ka man vajag obligāti Milwaukee, es esmu jau iztestējis šo te Milwaukee, un viņa performance ir tieši tāds pats kā Makitai. Tur nekas neatšķīrās. Tikai atšķirība ir tā, ka Makitai tie akumulatori nenojūk, viņi iet ilgi, viņi paliek vājāk, bet viņi joprojām lādēs un izlādēs un ar viņiem var strādāt. Dewaltam tā nav, Dewaltam līdz ko viņš paliek vājāks, tas bateriju management sistēma uzreiz viņi norubīja un tu viņi vairs nevar uzlādēt, var izmest pēc gada. Un Boscham izskatās ir tas pats un arī ar šiem te Procore, jo mums pagājušajā gadā pārstāvis uzdāvināja Procore 5, 8, 12 dažādas amperāžas aču, no kuriem divi jau ir izbeigušies. Palicis 12-nieks, kurš, nu, vienkārši mēs viņu maz lietojam, jo viņš ir milzīgi smags, tas 12-nieks. Lūk, līdz ar to, tiem, kas saka, ka man vajag Milwaukee, jo tas būs kaut kas magic, ahūnais un tā tālāk, tad Makitas flexes mums, brushless flexes, maksā 125 eiro ar PVN. Nu, okei, okay, piedāvām man Milwaukee flexi par 125 eiro ar PVN, un es viņu nopirkšu. Bet man arī vēl vajadzēs, lai man būtu Milwaukee zāģis ar ķēdi, ja? Un šim te ķēdes zāģim jāmaksā 270 eiro ar divām baterijām, un lai viņš zāģē tāpat kā Makita. Un vēl man vajag krūmgriezi, tas, kas ir ar dzelzi galā un ar divām baterijām, pat 300 eiro, lai viņš būtu, tādu man vēl vajag. Un vēl man vajag labi skrūpistols, es zinu, kad Milwaukee ir, bet man vajag, lai šī lielā skrūpistola, kas ir brušlesis un lielā, ar kuru puses es varu atskrūvēt, lai viņa maksātu 360 eiro. Visjaudīgākā, kas 1020 ņūtonmetrs dod ārā. Un tad, lūk, tavs Milwaukee spēs konkurēt ar Makita, jo Makita šis viss ir, un par nosauktajām cenām, ko es tev teicu. Protams, man vēl vajadzēs Lobziku, kurš arī nav dārgs, man vēl vajadzēs lielo flexi ar šādu te ripu un divām baterijām, kurš maksā, man liekas, 200 kaut kas tāds. Man vajadzēs orbitālo pulēmo mašīnīti par 350 ar daudzajiem režīmiem, kur nevis vienkārši griežas tā kā fleksim, bet viņš šitā oscilē un negriežās. Un tad tu pārslēdz kloķi, Makitai tāda man ir pulējumā mašīna. Un tad viņa gan griežās, gan rotē, tur ir trīs režīmi. Viens rotē, viens griežas rotē, otrs vienkārši vibrē. Un lūk, šādas te lietas es gribēšu. Vai tas viss Milwaukee ir? Nē, nav! Tur jau tā lieta, un ja arī kaut kas no nosauktā ir, viņš maksā 680, saprot? Līdz ar to šos te padomus. Milwaukee, vai kaut kāds festuls, tas ir vispār kaut pilnīgi pī, jo tam festulam pat nav kārtīgu brušles, labi, droši vien, ka tagad jau ir, bet pēdējo reizi, kad es kaut kad skatījos un salīdzināju, viņam bija nenormāli dārgi parastie slotiņa instrumenti. Nu, Boscham mums arī pārstāvs teica, šeņēm šito Bosch, kaut kāds profesionāli parastais slotiņu, mēs mašīnas tīram to rapakšu, es saku, brēļ, slotiņām man neder. Viņš vienas dienas laikā izkusta tas stators, ka mēs vienu dienu pastrādājām zem mašīnas ar šīm te sukām Bosch. Nu, līdz ar to skaidrs, ka tas slotiņu, kas nevis brušlis, bet parasto motoru, tas šurupavjors, viņš nevar strādāt anī slodzē, kādā mēs viņu izmantojam. Līdz ar to tikai brušlis ar slotiņu aparātu viņu vienkārši izkūst. Un viss, un viss. Tā kā jā, nu, te ir viss sen jau noskaidrots. Principā, ja tu gribi, lai būtu lēti, labi, izturīgi, funkcionāli un pildītu to, ko sola, tad ir jāņem Makitas rokas instrumenti. Viss. Vai jāņem Milwaukee, kurš ir vienkārši dārgāks? Nu, pirmkārt, viņam nebūs visi tie instrumenti, kas Makitai. Daži būs, daži nebūs.
Un otrkārt, viņi vienkārši maksās, nu reāli, divas reizes dārgāk. Tad kāpēc jāmaksā divas reizes dārgāk? Ka viņi divreiz ilgāk ies, huj tad tam. Tie, pieņemsim, tām jaudīgajām skrūpistolēm gali nolūst pilnīgi visām. Pat mums kaut kāds tur Ingers Rolls Rand bija kaut kāds mega haut kaķūri neronāli krutais. Tāpat tās lūza gali, un tad es saku, brina, kur lai to galu dabu, un es piezvenu uz Igaunijas pārstāvniecību. Viņi saka, jā, mums ir uz vietas 10 gabali. Tu biši saproti, viņi tik bieži tie gali lūst, ka viņiem stokā, servisa stokā stāv 10 gabali. Ne labi, ne slikti, vienkārši tā ir. Un lūst tie gali visiem, nu, kaut kā tā. Tāpēc mēs tagad lietojam lielo galu, kā viņš tur saucās, 3/4, laikam, vai kā, nezinu, neatceros. Lielais karoči. Un tad pārējie mums ir uz muciņām. Tad tas gals pats nelūst, nu tā, viņš vairs nav tik stiprs, nevars tik stipri uzsist, jo tā pārējie bišķi to triecienu amortizē. Nu, tā. Un tad, ja vajag, tad mēs liekam pat taisno muciņu vai ņemam. Nu, karoči, tā. Tā kā izbeidziet šito. Nevajag tam ilvokoties, vai ne? Ir skaists, ir sarkans, bet arī ir overpricet. Tā kā kaut kāds zina, kāpēc Apple iPhone? Un neviens nevar pateikt, kāpēc, saprot. Un es ar iPhone'iem arī promēju šitā filmēt. Nu, šis pasties, kā skaisti filmē portretu video. iPhone'am dzeltens ģīmis? Dzeltens ģīmis! Nu, nafig, man, tu gribi, lai manos vlogos man būtu dzeltens ģīmis? Nu, netak. Arī ir, starp citu, video nofilmēts salīdzinājums versus. Kā izstās Samsunga, kur normāli ādas tons un Apple dzeltens. Na, kujam tas vajadzīgs? Labi, davai, pišķil juhu!